mūsu profesionālā izvēle, vai tas ir saistīts ar valsts virzību, ar valsti kopā? Kas ir tas, kas jums liek kopā ar valstis iet uz priekšu? Nu, es kā matemātiķis savu profesiju izvēlējos, nedomājot, teiksim, tajā laikā par valsts izaugsmi vai, teiksim, pielietojumu, bet es to izvēlējos tāpēc, ka man kaut kā bija autoritāte mana matemātikas skolotāja Parkāna Tietē, skolotāja Jankovska Ilūkstē. Un, nu, būtībā prieks ir tad, ja nu, skolēni turpina tavu iesākto. Nu, grūti varbūt tagad ir tajā ziņā, kad skolotāja nedrīkst stāvēt uz vietas, viņam visu laiku jāaug līdzi. Un, ja pirms kādiem gadiem, teiksim, 15, man kāds būtu teicis, ka man pēdējā laikā būtu jāiemācās tik daudz, kas jauns, nu, it kā pat varbūt negribētu tos ticēt. Jo arī tajā sakarā, kad mūsu skola iesaistījās Eiropas Savienības projektā, faktiski varbūt tā kā drusciņu piespieda, jo, nu, ir tāda rezervēta attieksme par to svešo, ko tu nezini, vai man aizies, vai man neaizies. Bet tā kā mēs iesaistījāmies šajā projektā, mēs sākumā grūti gāja, bet gan dators, gan projektors, gan jaunās tehnoloģijas, gan, teiksim, arī mācību metodika pa jaunam, kas tagad mums ir matemātikā un dabas zinātni priekšķidos. Bet un es tā domāju, ka šajā ziņā grūtāk skolotājiem ir pārlaust pašam sevi, jo skolēni to jauno kaut kā ļoti ātri pieņem, un viņiem viss ļoti ātri aiziet. Bet skolotājiem, ja viņš iesācas strādāt it kā pa vecam, lai sevi pārorientētu, nu, ir ļoti daudz būvi jāpilnīt. Tā, kad tu sevi iekšā pārlos, vai tu vari savādāk darīt, tad tas aizgūt. Citējā novembrī mēs ņemamies Ilūkstes un kultūras centrā uz svinīgo valsts svētkiem veltīto pasākumu. Varbūt tās jūsu novēlējums mūsu valsts? Priekš savas valsts es varētu teikt tā, ka gribētos, lai būtu izaugsme un ar katru gadu, lai to izaugsmi justu katras iedzīvotājs ar vien vairāk un vairāk. Un lai viss ietu uz labo pusi, un es tā ļoti gribētu, ka lai tā jaunatne, kas ir aizbraukusi pašlaik uz ārzemēm, nu vai atgrieztos. Arī jūs savas skolotāji, tad ir čevs. Vislabākā. Pašais ir jautri, atsacīgi un izpildīt. Viņa vienmēr prot pasmaidīt. Saprotoši. Kad viņa paskaidro, visu uzreiz ir saprast. Gudra. Kāda jūsu darbinīce, jūsu kolēģi, jūsu skolas pedagogs Birute Ķevska? Birute ir ļoti laba matemātikas skolotāja, brīnišķīga klases audzinātāja, to dzīst viņas gan esošie, gan bijušie klases audzēkņi. Viņa ir ļoti jauka kolēģe, vienmēr atsaucīga, ļoti radoša, cilvēks, kuram var palūgt palīdzību, cilvēks, kurš nekad neatsakās izdarīt arī kaut ko ārpus viņas darba pienākumiem. Ļoti jauka saimniece, cepkārtas kūkas, nodarbojas ar rokdarbiem, laba mamma divām meitām.